Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā starp mākoņiem spīd saule, debesis vairāk apmākušā šobrīd valsts austrumos, un tur galvenokārt Vidzemē pat laban arī līst. Gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 10 grādiem, un pastiprinājies ar dienvidrietumu vēju, Kurzemes piekrastē līdz 10-14 metriem sekundē. Arī dienā brīžiem saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vēju. Dienas laikā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, gan mākoņu būs vairāk, un daudzviet ir gaidām arī nokrišņi galvenokārt lietus vakarpusē. Valsts dienvidos Lietuvas pierobežā tāpat iespējama arī krusa un pērkona negaiss. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 11 līdz plus 15 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz plus 16, plus 17. Rīgā šobrīd spīd saule, gaisa temperatūra plus 9, plus 10 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 15, plus 16 grādiem. Mākoņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies, lai gan jāsaka, ka vakarpusē arī Rīgā ir gaidā.